Sveicināti! Mani sauc Katrīna Ansone, man ir 15 gadus, kurus mācos Ezeres pamatskolas 9. klasē. Folkloras kopā Kamolītis darbojos 3. gadu, bet konkursā teica valodiņu, piedalos jau 6. reizi. Man šķiet interesanti iepazīt mūsu tautas folkloru. Pasakas, teikas, nostāstus, anekdotes, danšas un rotaļas. Tā ir ne tikai mūsu tautas vēsture, bet arī nākotne. Jo svarīgi apzināties savas tautas tradicionālās kultūras unikalitāti Eiropā. Brīvajā laikā dzied jauniešu korī Ameno, un man patīk piedalīties dažādos konkursos. Tie dod zināšanas un jaunu pieredzi, kas ir svarīgas dzīves prasmes. Šodien es jums pastāstīšu, manuprāt, pavisam nedzirdētu latviešu tautas pasaku – Putniņš pelēm un desa. Droši vien nodomājāt, kāds dīvains pasakas nosaukums. Tiešām, skaitas 3 pasaka nosaukumos ir dzirdēts Hupa salms un logu, lapsas rasts un vārni un citas latviešu tautas pasakas. Tad nu lūkosim, par ko stāsta šī pasaka. Kādā mazā uzkritušā būdiņā dzīvoja putiņš pelē un desa. Dzīvoja viņi mierā un satricībā, pie tam, katram vajadzēja savu darbu, ko tam padarīt. Putiņam ik rītus vajadzēja malku no mežnes, pelē, ūdeni, bet desa pati ielic grābī, apgriezās 3 reizes riņķī un putri gardumi jo gardu. Tā tas gāja ilgu laiku. Te pēkšņi kādu rītu putiņš vairs negribēja skriet uz mežu pēc malkas. Kāpēc es, kā lab man vienam tāds grūts darbs jādara? Tā nu visi nolēma, mainīsies ar darbiem. Domāts, darīts. No rīta mazā gaismiņā desa vēlās uz mežu, bet kā jūs domājat, kas notika tālāk? Vilks apēd. Jā, vilks apēd. Putniņš tecējas aku pēc ūdens, bet iegrita akā un pagalam bija. Pēles saimniekoja pa māju un arī gribēja darīt visu tāpat kā desa, un putrai vāroties ielaca grābī. Bet nepaspēja vēlreiz apgriezties, kad iekliedzās un sāpēs noslābdama nogrima. Pasaka ar bēdīgām beigām. Tagad pastāstīšu, kā izgāja kādam tētim, kurš savu mazo dēlēm mācīja melot. No rīta tēvs, redzētams, ka nāk kaimiņš, kuram viņš ir parādā, ieliet skapī un piekodina savu mazajam dēlēm, lai saka kaimiņam, ka tēva nav mājās. Ienāk kaimiņš, nepaspēja pat vēl muti atvērt, kad puika saka, tētis nav mājās. Kaimiņš vaicā, kad tēvs solījies būt mājās, puika aši atrojas kapi durs un jautā, tēti, kad tu būsi mājās? Nu tieši tā, kā latviešu tautas sakām vārdā, meliem īsas kājas. Es domāju, tēvs noteikti guva mācību, bet godīgi sakot tādu kārtīgu mācību guva arī es, atgadījumā, kas notika ceļā uz kāzām. Mums tētis un mamma jau no agas bērnības man mācījuši saudzēt, nepiesārņot dabu, savāktais sevis atkritumus. Es šos padomus ņemu vērā un cenšos dabai pāri nedarīt. Bet bija reizes situācija. Kopā ar vecākiem braucām uz kāzām. Ceļš bija tāls un es kožģāju no klubī. Pēc tam nebija īsti, kur to likt, tāpēc izmet ārā pa mašīnas logu. Domās sev mierinot, nu viena mazu kožģinīte. Kad bijām pusceļā, piestājām benzīnu uzpildu stacijā. Es izkāpu no mašīnas, gāju un pēkšņi mamma iesaucās. Ārprāts! Katrīna! Kāda tā tava kleita? Un kā jūs domājat, kas uz jaunās mežīņa kleitas muguras? Jā, kožģājamā gumija, pie tam pēc mammas teiktā izplatusies pa pusu muguru. Bija pilnīgi nesakašanā. Kā tas iespējams? Es taču to izmetu. Patiesībā kožģājamā gumija, kur izmetu mašīnas logu, bija nevis izlidojis ārā, bet ne pielikusi pie kleitas muguras. Kā nojaušu, kāzu priez bija pagalam sakojāts, pie tam tētis arī bija dusmīgs, jo mašīnas sēdeklis salīs. Es šo atgadīju ļoti pārdzīvoju un guvu mācību uz visu mūžu. Kā tu pret dabu, tā daba pret tevi. Paldies par klausīšanos!